Jāni, paldies! Mūsu sarunbiedrs ir Jānis Lange, Rīgas domas izpilddirektors, kas nu pat ir atgriezies no Pārdaugavas puses un ir gatavs izstāstīt nu, jaunāko informāciju, kāda ir pieejama. Ja Langs kungs, sveicināti! Sveiki! Kas šobrīd kādā stadijā ir darbi Pārdaugavā? Nu, kā jau viss skatītāji redz, piemineklis obelisks vēl nav nogāzies, būvnieks aktīvi turpina savus darbus, notiek aktīvi kalšanas darbi. Jāsaka, ka betons nav viendabīgs, ir vietas, kas ir, nu, jāsaka, kur drūp betons labāk, ir vietas, kur betons ir ļoti ciets, bet attiecīgi arī ir ļoti spēcīgs stiegrojums, nu, liels dzelzs armatūras un būvnieku šobrīd turpina strādāt un pateikt, vai tas notiks pēc 10 minūtēm vai pēc pusstundas vai stundas šobrīd, nu, es domāju, neviens nevar. Bet tie visi trīs varianti ir tie reālākie? Nu, es varu pateikt, ka obelisks tiks nogāzts pavisam noteikti šodien. Vai tas, kā mēs vizuāli redzam, ka viņš ir nedaudz sašķiebies, tas ir iet atbilstoši tam plānam, kādu ir būvnieki stādījuši priekšā? Jā, viss atzīmes rāda, ka viņš iet pareizajā virzienā, jā, neliela svēršanās jau šobrīd notikusi. Un tā ideja ir, ka viņš tā arī svaroties lēni? Tātad te brīdī, kad tiks atkalšana būs tik tālu notikusi, kā tas ir nepieciešams, tad ar to brīdi jau sāk strādāt fizikas likumu un viņš kritīs attiecīgi uz pusi, kur ir baseins. Sapat, ka vēl vakar plāni bija savādāki, kā nogāzt šo stēlu. Kas mainījās, ko būvnieki izstāstīja un kāpēc viņi pieņēma šādu lēmumu? Nu jā, vēl vakar mums bija operatīvā sanāksme, tāpēc, ka situācija objektā mainījās, tika konstatēts tas, ka šis nu, betons nav viendabīgs un faktiski sanāca tā, ka atsadzot šo situāciju, tika konstatēts, ka tas jau varētu sākt apdraudēt šo drošību un tādēļ tika pieņemts lēmums pēc iespējas ātrāk sākt šo demontāžu un būvnieks no agra rīta ir sācis šos darbus un, kā es teicu, šodien tas noteikti tiks izdarīts. Tad, kad obelisks nogāzīsies, kas notiks tālāk? Ko rīdzinieki redzēs vai neredzēs uzvaras laukumā? Jā, nu no būvnieku puses, tad, kad obelisks būs nogāzts, nu, attiecīgi būvnieks sāks drupināšanas darbus. Visticamāk, tas nenotiks šodien, bet nu, visticamāk, tas būs rītdien, kad sāks drupināt. Uz vietas tiks atdalīt, tad metāls tiks atdalīts no betona, viss tiks utilizēts un aizvests prom no objektu. Vai tas nozīmē, ka šis laukums būs nogrožots iegrožots un nepieejams cik ilgu laiku? Jā, noteikti viņš būs ierobežots, par to nav jautājumu. Nu, pavisam noteikti līdz šī gada 15. novembrim skatīsimies, kā iet ar labiekārtošanas darbiem, jo atbilstoši likumam jāpabeidz līdz nākamā gada 30. jūnijam, kad objektā jābūt zaļai zālītei. Mēs redzam, ka ir interesanti, kas pulcēs to nav pārāk daudz. Bija arī nesankcionēti piketētāji. Mēs zinām, ka arī Rīgas Latvijas Krievu Savienība vērsties tiesā pret Rīgas domu par to, ka jūs neatļāvāk piketu. Kādi ir rezultāti? Jā, tieši šodien pasludināja savu lēmumu, ka Latvijas Krievu Savienības sūdzība netika apmierināta. Tā kā mūsu lēmums bija tiesisks un pareizs, un attiecīgi arī Latvijas Krievu Savienība, diemžēl ar to jāsamierinās vai. Par piketiem jāsaka, mūsuprāt, policija, valsts policija, pašvaldības policija un Latvijas drošības dienas strādā ļoti profesionāli. Mēs redzam, ka situācija tiek kontrolēta, nepārtraukta, monitorēta un šobrīd nekāda nopietna incidenta vismaz mūsu rīcībā tāda ziņa nav. Jūs esat Rīgas domas amatpersona un darīsiet to, kas ir jādara, bet ja jums būtu jālēmi, kam tur būtu jābūt pēc tam? Kā jūs redzat šīs vietas tālāko attīstību Rīgā? Es domāju, sports, bērni. Fiziskas aktivitātes, noteikti teritorija liela, kāpēc ne, mēs redzam arī visā pārējā parkā ir aktīva gan slēpošana, gan skrituslīdes, gan skriešana, es domāju, tikai būtu jāpaplašina šajā virzienā. Kurā brīdī mēs šobrīd turpinot sekot tam, kas noteikti Pārdaugavā, nu, varēsim secināt, jā, nu, tūlīt piemineklis gāzīsies? Iespējams būs dzirdama kāda skaļāka, iespējams, ka nē, bet būs viens brīdis, pēc kura mēs zināsim, ka fizikas likumi ir sākuši darboties un jau šis process ir neizbēgams. Paldies par šo sarunu. Sekosim līdzi tam, kas notiek Pārdaugavā. Jūs jau teicāt, ka tas var notikt vai nu 10 minūšu laikā, vai stundas laikā, vai pārstundušu laikā. Nu, ja viss tā noris, tad tas notiek līdz šajā laika ietvarā. Viņš noteikti nevar palikt tādā stāvoklī, kā viņš ir šobrīd, un tāpēc šodien viņš noteikti tiks demontēts.
Par to, ka viņš nevar palikt tādā stāvoklī, jūs bijāt tur uz vietu, jūs redzējāt, droši vien daudz vairāk informācijas mēs dzirdēsim vēlāk, kad process būs beidzies, bet cik tālu tad šobrīd strādnieki ir, kāda ir viņu gatavības stadija? Nu, es teikšu, šobrīd aktīvi turpinās to pašu, ko sākumā turpinās kalšanas darbi. Nu, fiziski nu, liela daļa ir nokalta, es nevaru pateikt precīzi, nu, cik, kas ir vēl tas nesošais slānis vai tās vēl armatūras, kas viņi tur, bet nu, katrā gadījumā būvnieki strādā. Liels paldies par sarunu. Jānis Lange, Rīgas domas izpildu direktors bija mūsu saruna biedrs. Tātad darbi turpinās, šobrīd ir kalšanas darbi. Objektam darbosies fizikas likuma tajā brīdī, ka viņš sāks liekties un gāsties uz to puses, ko ir iecerējuši būvnieki, tātad uz baseina pusi. Un kad tas notiks, tas var notikt gan 10 minūšu laikā vai stundas vai 2 stundu laikā. Tāda ir prognoze no Rīgas domas izpildu direktora. Tas ir tas, ko būvnieki šobrīd ir šāda informācija. Sniegušu Jānim Langem. Gaidīsim. Jāni, vārds tev.